Larsu fon Trieru dēvē par vienu no skandalozākajiem Eiropas kino režisoriem. Saņēmis vairāk nekā 100 kino balvas. Triers ir arī viens no pūriskās filmu kustības dibinātājiem un manifesta Dogma 95 autoriem. Strādājis ar pasaules slavenākajiem aktieriem. Savas filmas ne tikai režisējis un bijis scenārija autors, bet arī visās piedalījies kā aktieris. Tie ir skaudri stāsti, tie ir stāsti, kuros viņš eksperimentē ar neskaitāmiem žanriem vai žanru elementiem. Lars von Triers, tas vienmēr ir bijis pārsteigums, emocionāls līdzpārdzīvojums, nereti arī šoks. Kinoteātrī Splendid Palace būs iespēja noskatīties 15 Trīra pilnmetrāžas kinodarbs hronoloģiskā to tapšanas secībā. Retrospekciju palīdzēja veidot Lietuvas izplatītāji, sākumā to parādot skatītājiem Viļņā. Lietuvā cilvēku atsaucība bija liela. Domāju, ka Latvijā būs līdzīgi, jo šeit cilvēki zina, kas ir Eiropas kino. Viņi saprot šī kino kvalitāti un nozīmi. Ir svarīgi šīs filmas redzēt uz lielā ekrāna, jo daudzi pirms tam varbūt ir redzējuši videosalonos. Iespēja redzēt visas Larsa fon Trīra pilnmetrāžas filmas pasākuma rīkotāji pielīdzina kino skatītāju pilngadības un brieduma sasniegšanai, kā arī kino evolūcijas un traģikomiskās pasaules pieņemšanai. Katru seansu ievadīs eksperta lekcija, kas palīdzēs detalizēt iepazīt fon Trīra pasaules uztveri. Šobrīd Eiropas kino ir ļoti tendenciāls un mēģina piemēroties kaut kādam sociāli politiskam notikumiem. Un Triers bija viens no tiem retajiem režisoriem, kurš taisīja nevis aktuālu kino, bet universālu kino. Es ļoti centos izvairīties no Trīra tiešas ietekmes uz maniem, varbūt visslēptākajiem punktiem. Un man tas nekad neizdevās. Es vienmēr biju pa galam. Un dažkārt dusmīga, dažkārt laimīga, bet būt dusmīgam uz Trīru, tas nozīmē būt laimīgam. Kino interesenti Larsa fon Trīra 15 filmas un lekcijas kinoteātrī Splendid Palace varēs apmeklēt no 13. Līdz 30. aprīlim. Līga Gaigala un Jānis Verdens, Latvijas televīzija.